Esiet sveicināti Emīļa Melngaiļa Liepājas mūzikas vidusskolas 90 gadu jubilējas noslēguma koncertā. Labvakar skolas absolventi, labvakar pedagogi, labvakar visi dombiedri un draugi. Labvakar! Emīļa Melngaiļa Liepājas mūzikas vidusskolā šis ir rosīgs pavasars. Ir notikuši dažādi jubilējas pasākumi, kuros muzicēja skolas audzēkņi, absolventi, pedagogi. Skolas pastāvēšanas laikā to ir absolvējuši 1963 absolventi, kuri ir devuši nozīmīgu ieguldījumu Latvijas mūzikas gan klasiskās, gan rokmūzikas attīstībā. Bet par skolas attīstību un topošo mūziķu profesionālo izaugsmi paldies sakām trim nozīmīgām personībām – direktoriem Valdim Vikmanim, Agrim Engelmanim un patreizējai skolas direktorei Zītai Karlsonei un, protams, lieliskajiem pedagogiem. Melngailieši ir sastopami daudzos Latvijas muzikālajos kolektīvos. Jā, tāda vārda kā Antra Bigeģi, Zigmārs Liepiņš, Jānis Lūsēns, Ulds Marhilēvičs, Īgo, Līvi, Kredo komentārs neprasa. Un nevēlat Liepāja sauc par Latvijas roka galvaspilsētu. Šovakar pirmā lai skan Emīļa Melngaiļa mūzikā.